Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, vietām arī neliela dūma, ka un valsts rietumu un centrālajā daļā pavisam neliels smidzinošas lietus. Bet jau pat laban, Kurzemes piekrastē pastiprinājies vējš līdz 10-15 metriem sekundē un arī dienas laikā. Stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas Kurzemes piekrastē, tāpat arī Vidzemes piekrastē līdz 10-15 metriem sekundē. Dienas gaitā arī citviet valstī ir gaidāmas brāzmainas dienvidu rietumu vējš vakar pusē, tas nedaudz pierims. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 11 līdz plus 13, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 10 līdz plus 12 grādiem. Un ļoti iespējams, ka vietām tiks sasniegti atkal jauni siltuma rekordi 11. novembrī. Diena lielākoties būs apmākusies, vien brīžiem debesis skaidrosies šur tur Kurzemē un arī Latgalē, bet kopumā mākoņu būs visai daudz un ik pa laikam daudz viet ir gaidāms arī sīks smidzinošs lietus. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra plus 9 grādi, dienā tā paaugstināsies līdz plus 10, plus 13 grādiem. Diena lielākoties būs mākoņaina, ik pa brīdim ir gaidāms arī smidzinošas lietus, un baldošais būs mērens līdz brīžiem brāzmainas rietumu dienvidrīt.